Laikā no pērnā gada oktobra līdz decembrim, kad vēl dominēja Covida delta, paveicis no šīs slimības miruši 7 cilvēki, kas bija saņēmuši valsts vakcīnas devu. Janvārī slimību profilakses un kontroles centrs saņēmis informāciju par vēl 3 cilvēkiem, kas bijuši potēti ar valsts vakcīnu, bet pēc inficēšanās miruši. Precīzs nāves cēlonis Covids vai kāda cita kaita šiem cilvēkiem vēl nav noteikts. Austrumu slimnīcas bīstamo infekciju nodaļā šogad miruši 2 pacienti, kas bija saņēmuši balsta vakcīnas devu. Abiem gan Covid nebija galvenais nāves cēlonis. Tie, kas ir miruši manā nodaļā 2 pacienti, viņi abi 2, kas bija saņēmuši šo te balsta vakcīnu, bija tiešām gados ļoti veci. Vienam laikam bija 87 gadi, viens varbūt bija drusciņ jaunāks. Un vienam bija onkoloģiska patoloģija, kas noteica, teiksim, pamatā, kas noteica viņa stāvokļa pasliktināšanos, un otram bija ļoti daudz kardiovaskulāras patoloģijas, tā skaitā vispārēja aterosklerozes, insulti, infarkti, un kā rezultātā pacients dekompensējās absolūti ne no Covida. Vecums, hroniskās kaitas, fona saslimšanas, piemēram, onkoloģija, sirds slimības, citas infekcijas, arī liekais svars pašreizējos apstākļos ir galvenie riska faktori negatīvākam scenārijam, saslimstot ar Covidu. Un šīm iedzīvotāju grupām arī pēc trešās potes, kas garantē vislielāko aizsardzību, rūpīgi jāsargā sava veselība. Norāda arī slimību profilakses un kontroles centrā, kur analizēti nāves cēloņu reģistra dati. Jāsaka tā, ka vidējais vecums mirušajiem bija 70 un vairāk gadi, un jāsaka, ka bija arī norādītas ļoti nopietnas blakus saslimšanas, viena vai vairākas onkoloģija, akūts miokarda infarkts, tad imūnsupresētie pacienti. Tātad tās ir ļoti nopietnas arī blakus saslimšanas, kuri jāvērtē kopējais veselības stāvoklis. Un to, ka pēc Covid arī omikrona paveida, kas dominē tagad, veselība pasliktinās, redz arī kardiologi, endokrinologi un citi speciālisti, kas ārstē hroniskās kaites. Noteikti Covid saslimšana pasliktina hroniskas sirds slimības gaitu. Un to kā tāds piemērs, manuprāt, viens no spilgtākiem ir pacienti ar sirds mazspēju, kam tā jau ir sastrēgums mazajā asinsvads lokā, plaušās respektīvi. Jāsaprot, ka, piemēram, sirds asinsvads slimību riska faktoru kontrole un šo slimību ārstēšana jau ir tiešā saistībā ar šo mirstību. Kardiologam Kārlim Drošinskim ir arī tādi pacienti, kam pēc Covida radies sirds muskuļa iekaisums miokardīts. Vakcinācija un balsta vakcīnas saņemšana ir aizvien efektīvākais veids, kā sevi pasargāt, taču tā neatceļ papildu drošības pasākumus un īpašu piesardzību riska grupu pacientiem. Vita Onstratēnis Kupčs, Latvijas televīzija.